Albert, vai tu nenāksi uz panorāmu? Ko? Jā! Heidi! Labvakar, cienījamie skatītāji! Rīgā uz Aizpriedi pulcējās Kurzemes un Latgales kolektīvs. Viesi no kaimiņu republikā. Padomu zemes draugu, visu kontinentu! Lielu sajūstu sapulnīti grandozēm! Pat totalizmi ienaidnieki nevar noliekt par uzsavienības sistemas sistēmas, jo neapgāžamie fakti iežvinsats mūsu milzīgās panākumas. Ekonomikā, zinātnē, visa cilvēca mūžam atcerēsies, ka pasaulē pirmo mākslīgo zemes pavadoni palaiduši padomu cilvēku, ka pirmā mākslīgā saules sistēmas planeta lepni nes kosmosā padomu savienības ģēru. Tā Piemaskavas Vladimira Iļiča kolhozs kļuvis par ekonomiski spēcīgu saimniecību. Pieredzē dalījās divkārtējais socialistiskā darba varonis Bujanovs. Vainodas padomu saimniecības direktors Grošs savu runu veltīja cīņai par augstām ražām. Padomu saimniecības Kyrie Kyrle direktors Kuliārs runāja par Latvijas un Igaunijas socialistiskās. Aucis kolhoza rīta Ausma priekšsēdētājs Ābele pastāstīja, ka kukurūza kolhozam palīdzējusi būt augstus izslēgumus. Lauksaimniecības darbinieki pieņēma godu pilnas saistības 7 gada veikt 5 gados. Sagaidot partijas 21. Kongresu, Akadēmiskajā drāmas teatrī iestudēta Nikolaja Pagodina Luga 3. Patētiskā. Galvenajās lomās – Rihards Andersons un Lidija Freimane. Man ļoti gribas redzēt, kā Krievi iet uz sociālismu. Kā mēs izturīsim šo jauno pagriezienu? Kā atdzīvosies austrumi? Es sapņoju par daudz ko. Sēdēties. Tev būs papīrs. Uz vienu rakstīsiet autobiogrāfiju, kad zinis, kur dzīvo un mācās, kas ir vecāki, ar ko ir nodarbojušies okupācijas laikā. Tas nav obligāti, bet skaidrības labad vajadzētu, jo uzņemšanas sapulcē var paprasīt. Tā, un uz otras lapas rakstīsim iesniegumu. Viss reizē es nodiktēšu. VLKJS Maskalna 7. Skolas pirma organizācijai. Vārds, uz vārds tēlārds, iesniegums. Lūdzu, uzņemt mani VLKJS. Nu, pagrāt, skolu nevar paspēt, nu. Rindās. Apsolos pildīt VLKJS statūtus, nežēlot spēkus un, ja būs vajadzīgs arī dzīvības, Ļeņinu lietu. Ko tas nozīmē? Ko tā ir? Paiesim viņā. Rakstiet. Kāpēc tu tā uzrakstīji? Līdz šim tu biji Ūvis dēls, tagad Edgars. Kad es biju maziņš, to nezināju. Kopš uzzināju, neviens tēva vārdu nav prasījis. Klusāk. Redzi, Juri. Tu esi liela zēns, un tev jāsaprot, ka ir lietas, kuras nevar tik vienkārši mainīt. Skolas dokumentos. Tu esi Ūvis dēls, un tagad raksti Edgaru. Komjaunatne ir partijska organizācija. Iesniegums ir dokuments, un to var salīdzināt ar pārējiem. Ne tikai skolā, bet arī citu. Es tev ietošu tīru papīru pārraksti. Jā, plusāk. Bet tā nebūs patiesība. Es gribu būt godīgs.
Un ko tu rakstīsi autobiogrāfijā? Ka tavs tēvs karos fašistu pusē, tev neuzņems. Un ja tu tagad neiestāsies, tad vēlāk tev prasīs, kāpēc. Ja tu nebūs komjaunietis, viss ceļ nebūs vaļā. Lūdzu, raksti. Te neko! Lai izlaboja atzīmes un starpbrīžos nekauties. Nu, esat uzrakstījuši? Jā. Uzvaras dienai par godu pie mums viesosies lielā tēvijas kara veterāna. Tev jāapsveic ar dzejoli. Lūdzu, iemācies to, kur ielikt baltā lapa. Jā. Labi. Tālos ceļos, jo partija ir mūsu laimestargs, kur miljoni sev spēku smēļas vai kaujas vakars bars. Lūbēs, lūbūši! Jā, vēl ar mēlu paņem lūbēs! Skrien, sīkai! Ko, kas ir? Kur tā ēdzi? Tūlīt nāks. Es mājā nebraukšu, tieši strautiņi. Paga. Kur? Kaut kur tie meldus tantis? Tu mātei izprasījies? Es neesmu nekāds bēbis. Un māte, lai visi nakti neguļu uztraukdamā. Es taču pasaku! No rīta nevarēju pateikt. Ar kādiem medus podiem tā melda tevi ir iebarojusi? Tur mani saprot! Brālēns Pēters, viņam taču cits interesi, krietni vecāks par tevi. Tur vismaz es varu parunāties par savu tēvu. Un Meldarstanti man visu izstāstīja, kā jūs Daumantu saņēmāt ciet un kā to čekā nobendēja. Я тоже техникум. Тогда нам еще есть оператор по этому искусственному осеменению. Кас? Ну, масный гавсак, Лошан. Ну, искусственный бык, как в народе говорят. У нас севернее день сам это делает.
Ну, здесь Европа. Распустились вы. Летающий капитализм на пороге. Ну, то уснул. Ничего, ничего. Приживешься, подружишься с коровами. Начнешь учиться, может быть, тоже зоотехником станешь. Мне фермы Нарбули специалист нужен. Глаз специалиста, мало что. Небольшая разница, коровы или олень. Млекопитающий остается млекопитающим. А Нарбули ферма? Ты им тогда смаешь, смотри, а? Плетур, сакуба, колхоз фермы. Плетур, фермник не богат бы. Nu, cik tu tāds slūpt ar šķeldiem akmeņiem? Bet nu tāds tur 12 govs gāja iekšā, ne vairāk. Redzējis jauno, pavisam citu lietu 120 govī. Jā, nu tā jau mums teica. Krasotā tā kā gāja. Это и есть эти нарбули, да? Нарбули. Нарбули, ну, мордею. Ой! Ой! Возьми эти вещи. Спасибо. Рады еще взял, мордею в окна. Ага. А, ну, пилцтаки, рады. Здрасте. Ну, сейк, сейк. Сейк, сейк. Добже, добже. Эсэ смо... Тамара. Да, Хермен. Тамара. Эсэ сам слауцейс. Jā, Alda, Alda arī Tamara. Jā. А видишь, там по латвийски бомбом, я? Нет, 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 я всё понимаю, я и говорить могу. Ну ничего, ничего, это ничего, ничего. Мы тоже, мы шпрехем и по-русски, и по-польски, как надо. Да, нам уже сказали, что вы будете из России, так что мы все знали. Да, из рада чукча. Нет, какие чукчи? Он никакой не чукча. Нет, он тунгус. Это одна вена огана. Как? Нет, это не все равно, а что? Вы что, не знаете, ну, точно, Пушкин, да, даже писал, конечно, о них стихотворение? Да. Как вы не знаете, я в школе учила. И назовет меня по имени всяк сущий в ней язык. И гордый сын славян, и финн, и дикий тунгус, и... И друг степей калмык тоже, да. Ну, рада, тагад говим дзею ласить, варбūt tos vairāk пьен. Не говим ласить дзею, бет цилвекем. Мес esam izlītoti. Ну, тагада, Пауш, вайцайс пиеракстейтес. Ну, я нос вен jūs ierašanās. А мес atstēsim zacen, ве не? Ну, ко дайек, ко вайк то вайк, ну, ка сака, ну, ликтеним jau neizbēgs, ве не? Jā. А ты? Что? Ты не мой? Женская болтовня. Комарийный писк. Мужчины попусту не говорят. Kur mums jāiet? Lai jums parādīšu uz dzīvo. Abiņas pie darbā! Tā lai nebūtu nekāda dzeršā. Apšā jāiet! Kad nav dirienas, es vienmēr atradīsies. Nu, pašīk! Ko tu ten? Tungus, вставай. Вставай, Тунгус. Скоро они будут здесь. Ну, давай. Ну, я же тебе говорила, ну. Будут здесь, а у нас и сидеть негде, ну. На ногах не уютно. Ни столов, ни столик не надо. Сидеть не умеем. Ой, правильно ты сказал. Будем жить в Европе. Нет, мы будем жить, лучше всех будем жить. Ой, все купим. И кровать купим, и стол, и диван купим, и шкаф мы купим. Ой, как...
как люди будем жить. И радиоприемник купим обязательно. У них тут есть такая радиофабрика, ВЭФ называется. И мы купим такую, ну, значит, с радиолой. Слышала такой? А я в газете читала. Обязательно купим. Ну и пусть смотрит. Пусть смотрит и пусть удивляется. Пусть не думает, что мы, ну, такие, кто из бедности приехали. Вот так. Вот так. Ну, здравствуйте, товарищи. Здравствуйте. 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 Палдис. Палдис. Тугус. Тугус, пойди, открой консервы. Это меня варда, да? Тугусом? Ир вард. Ну, талькут винь сауц. Ну, талькут. Ну, эс по тугус. Ну, юс ары дрикса, та венкаршак. Kur tu viņu nozvejoji? Nu, zemēļos, nu, Krievijā, nu. Viņam mačs Tunguska, aķets, nu, latviets, nu. Jā, viņš bija aizsūtīts uz to, nu, Kolim. Na Kalimu, sovietskoj vlasti ustanovļēts. Da, вот такой. А 38-м, ну, его арестовали. Отец со мной говорил, пал, ты что, я не успел выучить, маленький еще был. У него потом с Тамарой поженились. Она что-то в шутку, на латышском и так я что-то начал понимать. Ну, здрасте. Здрасте. Спасибо. Спасибо. Не хочешь купить? Ну, 100 рублей. Да. Маленькая, 200 больше. 200, 200. 200. Лузу, проще. Спасибо. Палдес. Одно, другие, значит... Приехали, покрутились, а тревен откал пробу. Ну так. Ну, на уем году приемок. Зени как говис, слав, тас на уйос деле. Он не ханзаций, он спротам скабия, бет вела кот ест, а под слава. Ну. А рока. Не беде, не беде, не беде. Вес? Я, Ядвиг, ту, ну, лей, ну, некове пакас, ты Ядвиг. Лаб, свет лет. Ядвиг, это святаться капою, ну, польское имя. Ну, да, она полячка, ну. Да? Ha. Nu, man mamiņa teica, ka pirms kara, nu, atbraukus uz Narbuļiem, nu, meklēja savu māti, ne savu māti, bet vīra māti savu. Un atrada savu vīra māti Narbuļos, jā. Labi viņai tur gāja, tur labi uzņem, tur davānas, tur deva visādas, un, nu, tiešām labi, nu. Un tur bija uzkalpona paļačka. Jā. Tā es tā esmu, saprotu, ka es tā esmu. Nu, jā? Nu, nafig, nu! Atceros, mīļā, es taču atceros, Veronika sauc. Tā, nu, Veronika zvaļi. Atnāc pie mums, zin, kā mēs domājām, maišelnieca saigā apkārt. Nē, izrādījās vecās saimnieca Katrīnas vedēt. Jā. A mans tevs, nu, Simons, da, jau uz 37. Arestovali. Potom i mamiņu vzēli, da. A nas brātam, atpravili, nu, bērnu namus. Atceros stāstīja, ka ies kaut vēl līdz pašam Staļinam, bet savus bērnus viņi sameklēs. Ej, ko? A kā pie tā Staļina vispār laida klāt? Ej, tas ir šito, netuvumā, bet mamiņa mūs atrada. Atrada ar milīcijas palīdzību, nu. Milīcija meklēja cilvēks, kas mamiņa teica, ka, nu, kara laikā, nu, prapaļi biezvisti. Nu, ja atrada mūs ar brāļa. Teica, mamiņa gribu bērnus. Uz Latviju aizviest, tā arī teica. Žēl, mamiņa saslim nomira, nu, no tā, ka... A otim mēs atbraucām, tas labi vai ne? A brāls mans Nahimovec, un nu va floti sečasam. Nu, Udenē dienē. Uden, zem. Da, podvodnik on, da. Nu, on podnivolnie čelovek, ne znaju, получатся приехать или нет, не знаю. A может приедет в отваленаемо. Слушай, а муж твой не пьет? Не. Тунгус слишком много пьет или вообще не пьет. Я второй вариант. А ты первый вариант. Это мы с Марсой, но там не меня. Valdies! Cilvēdāk, zin kā, neiešu tavā vietā, varbūt Vovs, kas slauks.
Tu domā, ka Narba jūs trūks labas saimnīcas, tā ir patiesība. Visu laiku te pat fermā necik tālu, bet tagad domāju, nafi, ko es tur daudz domāju, nezinām atmiņas vai... Nāc iekšā. Nāc. Pacienāšu ar pēju un ievārījumu. Sen pie manas neviens nav bijis. Tu gāji, Avinais? Sīpoliņu izcetu? Nē, nē, kur nu vai tu prāts? Man taču nebija laika, nu. Nāti, jomaju. Piesaļ. Un kā fermā aizkā nargs visu rītu. Visu rītu rukā rukā no 4 rītā līdz pusnaktī. Nu, pa vidu tad tāds brīvāds, bet tad zin, kā gribas nosnausties. Tev kaut kas sirds, vai ne? Jā, bet es negribu, lai tu man zīlētu. Jaunībā es biju pie tavas vecmāmiņas, es pat sudrā piecletnieku, es viņai nepažēloju. Nu, tad nekādu pareģoju man nepiepildījās. Jezu, Marija. Gaidi. Vēl tavu dzīvi nav galā. Jā, nu es tagad iešu. Man tur drusiņ jānosnauž skūtī, man tur... Tas ir, nu, fermā, man... Zin, man jāiet, ja? Iespējams, tu te atkal sāks dzīvot. Tu te būtu vairāk piemērot nekā es. Un Albertam arī vieglāk. Gribi? Tu viņu dabūsi. Что ж там такое? Иди посмотри, что там. Зачем? Ну иди, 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 посмотри. Посмотри, что там происходит. Что случилось? Жонтку. Обидел? Никто. Богает. Ну, значит, тебе ценность. Кто вы спорзы?
Tam nav nekādas paņas no latviešu dzīves. Maita es esmu, saproti? Što? Što, što? Maita! Strašidla! Jopta, maita! Так и есть. Но тас денс ман дзиви ка элли. Набаг Янс. Бедечко, бедечко. Мамис дэль. Saproti, manis dēļ, saproti, tur, Elēratā, tur pie jums ziemeļos. Beigts, viss beigts pa kalam. Čiu. Šķērva, gārīju tibi. Šķērva, paņemēšu. Šķērva. Nu, konēšņi, tāki nepēj boļš. Un tad beidzot. Mamma, tu nu gan esi pirmrindniece. Jadvīgi paaicināja palīgā. Alberts, viņi gribētu pie mums nākt dzīvot. Drīkst? Nē, nedrīkst. Kur Juris? Atkal alējās. Kad tik mājās nebūtu jādzīvot. Juris! Tu negribi redzēt, kāda man liecība? Paskaties, kādas man atzīmes. Tā taču angļu valoda. Viņš kā man tā angļu valoda? Man viņa nekad nav padevusies. Nepatīk, jo viņu tad ve, tū. Padomu, cilvēks tāpat uz ārzemēm nebrauks. Viņš kā man vajag? Toties, krievu valoda man padodas. Un tagad ir sācies krievu valodas uzvaras gājiens visā pasaulē. Skola man ir beigusies. Škola, kaņets. Paņemajuši? Paņemajuši. Škola, kaņets. Labdien. Nu, hoč. Druski jāpastrādā, lai viss tā kā, ka Dievs saimniekoja. Labdien! Lādē, tās slādē atrad. Thank you.
6! Nu, ja nu tik vien tu izturēji, nu tu tā pēc, ka tu nedzersi. Nothing! Man suris garīgais. Nu, nu, čemu ļūrīši čeres šļauku, nāda vodku pumpavāju. Ui, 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 nāda, tā nāda. Es nebeidu, es nebeidu. Nu, padomās! Tomka, nu, glāzi, jā! Tomka! O, nā, nā! Pamiņu švietu. Jā, pumņu, pumņu, nē, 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 tukšā dušā nevar ko? Ēst. Jēdus, nu, patkinas kamieški, padomājot plakavai ar zonu. Kāda, pada, nu jāiet, tā kā kaut kas ir. Še, nogriezu ņem. Visi šodien. Jauku. Все. Ёпки. Не мога зостать. Бега сделал. Бега сделал. По девочке пока доведение. Вот ты рына. Ну, комик. Ну, комик. Ну, елай, елай. Только то, что голодный. Ну, smuki zied, tāpēc, ka pavasarī izravēju nomēsloju. Smarža Ievai patika. Bez sūdiem nekā nebūtu. A jakže, jo vairāk sūdi, jo labāk. Cik tad es varu paspēt, ja es agrīt pa kūtu do večere? Nu, paskat, tagad arī tikai tagad no vakars laukšanas. Ieva nekad nežēlojos. Ieva, Ieva. Ieva to vien darīja, kā žēlojās. Te roka, te kāja, te sirds. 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 Albert, atceries toreiz, naktī, kad tu no pieguļas pie manis. Jomai jau zirgs pa nakti kaut kur aizplīd. Labi, ka vēlāk atradās, citādi tādās nepatikšanās būtu iedzīvojies, ja tev to nepiedotu. Nu, tad mēs būtu apprecējušies. Kas tev no viņas? Nu, par saimnieku tik, jā, paskaties, laika mainījās, godība viss pa galam. Netic, ka viņa gultā. Netic. Netic. Gaisma tainās augstas kā vārdas. Muti ciet! Un neviens likt vārdu par Ievu. Saprati? Netic. Netic. Netic.
tieši tajā staigā, ir taču arī citas durvis. Nu, neburkšķi. Ai, nezinu, tas vajag staigā. Bija leģionāra dziesma. Spēlēju tās, kuras atceros. Tu manam tēvam arī spēlēji? Un kāpēc tu par viņu nekad nerunā? Viņš bija slikts? Nē, slikts nebija. Un kāpēc viņš to neprecēja? Gribēju, bet tievi solījās nomirt, ja viņš to izdarītu. Un tad jau Edgars aizgāja frontē. Tu dēls piedzimt tajā mazajā mājiņā, kas nodega. Kā tu varēji? Taču bija nodevība, ka tu nesagaidīji man tevi, bet apracējies ar Uvi. Dēls viņš skaitījās karā kritis. Viņa draugs stāstīja, ka esot pats savām acīm to redzējis. Mēs ar Uvi jau sen viens otru mīlējām. Bet Edgaru arī mīlēji. Vai var mīlēt divus? Nezinu. Nē, laikam nē. Ja es teiktu, ka mīlēju Edgaru, tad tā būtu nodevība pret Tūvi. Bet ja es teiktu, ka nemīlēju tavu tēvu, tad kā tu man dēls būtu radies? Es gribu viņam aizrakstīt, bet es nezinu adresi. Es arī nezinu. Tu melo!
četri vēji, iet pa lauku, pa lauku. Četri vēji, mani mīļi. Skatītāji, Rīgā uz apspriedi pusējās Kurzemes un Latgales kolkvēršu. Skriet, skriet!